Pagājušas trīs nedēļas kopš Rīgas domē strādā jaunā koalīcija. Šajā laikā notikušas pārmaiņas vairākās domas komitejās, likvidēts viens vicemēra amats, mainīts arī nepieciešamo parakstu skaits, lai ierosinātu publisko apspriešanu. Tomēr pāri visam ir darāmie darbi. Skolotāju trūkums, sakoties jaunajam mācību gadam, satiksmes infrastruktūra, investīcija piesaiste, arī iedzīvotāju vēlme dzīvot galvaspilsētā. Šorīt uz interviju esam aicinājuši Rīgas domas priekšsēdētāju Vilni Ķiesi. Labrīt. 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 Jā, jauno Rīgas domas koalīciju paši politiķi nodēvējuši par sadarbības koalīciju, vai viss pat labam tā arī liecina, ka tā ir? Jā, šobrīd darbs notiek, un teiksim, tā sadarbības partneri tiešām ir sadarbības partneri. Daudz runājumu, ir daudz teiksim, lietas jāizrunā, jāpieņem daudz lēmumu. Jā, tā kā darbs notiek, un es skatos pozitīvi uz priekšu. Par darbiem, protams, arī vēl sīkāk pieskarsimies, bet, protams, mēs ar jums tiekamies laikā, kad Latvijā top arī jauna valdība. Ko no jūsu skatpunkta galvaspilsēta sagaidītu tieši sadarbībā ar jauno koalīciju jau tādā valsts līmenī? Jā, noteikti vismaz tikpat laba sadarbība kā ar iepriekšējā Krišāņa Kariņa valdību, jā, jo šajā laikā mums ir izdevies vienoties par daudz dažādām lietām, piesaistīt finansējumu, piemēram, Rīgas infrastruktūrai, vairāk kā 700 miljonu šobrīd ir dažādās stadijās projekti, jā. Gan Eiropas naudas, gan atjaunošanas noturības mehānismi, gan kāda ārkārtas aizdevuma. Jā. Nu, šāda veida lietas, jo Rīgas jautājumi pārsvarā, nu, viņi skar ļoti lielu daļu tikai Rīgu. Jā. Es nezinu, piemēram, tie paši skrēriteņi, ko jūs jau minējāt, sižetos. Jā. Citām pašvaldībām šis jautājums nav aktuāls. Jā. Un tad Rīgai jāiet ar valdību, ar satiks ministriju, teiksim, runāt, ka, jā, kā šo lietu regulēt. Un tā faktiski ir visos jautājumos. Un tāpēc ir ļoti svarīgi šī sadarbība, lai doma var iet droši uz ministrijām runāt un tikt arī uzklausīt. Jā, interesanti, ka jaunās valdības kontekstā jaunā vienotība arī jūs pastāvotais politiskais spēks kopā ar progresīviem strādā vienā koalīcijā. Rīgas domē progresīvie tagad ir opozīcijā. Nu, tāda maiga sakot kašķēšanās starp abiem politiskajiem spēkiem. Kā tas nākas? Nu, es tomēr šo sarunu gaitā, kas vasarā notika ar partijām, secināju, ka Saeimas progresīvie tomēr ir nedaudz savādāk, konstruktīvāk, jā, varbūt ar lielāku dzīves pieredzi, Rīgas progresīvie tādu karstgalvīgāk, jā, ja tā varētu izteikties. Tāpēc es domāju, ka tā nav traģēdija, ka tā notiek, kad valdībā ir pozīcijā un Rīgas domē opozīcijā. Jā, tā kā strādājam. Politikā ir, nu, bieži vien notiek, jā, politika ir zināta par iespējamo, nevis par neiespējamo. Būs konstruktīva sadarbība Rīgas domē ar opozīciju? Nu, no mūsu puses noteikti tāda būs. Mēs esam atjaunojuši formātu, kas saucās frakcija padome, jā, kur piedalās ne tikai pozīcija, bet arī opozīcijas frakciju vadītāji. Tiek, nu, doma ir reiz mēnesī izrunāt dažādas jautājumas, kas skar arī tā skaitā darba Rīgas domē, darba organizāciju, kur arī opozīcija ir domas sastāv. Kā jau teicu, par darbiem arī parunāsim, protams, jaunais mācību gads tieši pirmā nedēļa aizritējusi. Kāds tas ir bijis Rīgas skolās vai ir kaut kādi jau konkrētie dati ievākti par to, cik tad pedagogus šobrīd tiešām joprojām trūkst, nezinu, cik bērnu dārza vai vietu bērnu dārza ir? Jā, nu, šis mācību gads ir sācies, viņš ir savādāks ar to, ka ir notiek pārējo uz latviešu valodu, ja, tātad tas notiek trijos gados, ja, bet, nu, tātad pirmā, ceturtā un septītā klase šogad, ja, plus bērndārs. Nu, protams, nav izticis arī bez dažādiem starpgadījumiem, piemēram, varbūt sociālās medijos redzēt Pimeno kunga uzstāšanās vienā no skolām, kas izraisīja tādu rezonanci, jo tas, nu, tā neviļus, nu, rada sajūta, ka tā pārēja varētu nebūt šis ceļš rožlapiņām kaisīts, ja, tā kā, bet šie jautājumi tiek risināti. Pedagogu problēma, protams, ir, bet, nu, šobrīd vēl, teiksim tā, nu, mācību procesi tiek nodrošināts, tiek meklēti dažādi veidi, kā, piemēram, bērndārs pedagogu palīgas pārkvalificēt pa bērndārs pedagogiem, ja, tiek kursi apmaksāti, šobrīd 80 pedagogi izmanto šo iespēju. Ja. Mēs meklējam veidu, iespējams, ka viens no variantiem varētu būt mēģināt pārvilināt pedagogus no
citām pašvaldībām no reģioniem, varbūt piedāvājot arī dienesta dzīvokļus. Ja, tā kā, nu, tā, nu, tā konkurence un tā problēma ir aktuāla, ja, bet šobrīd mēs, es teiktu, ar viņu gana labi tiekam galā. Ko teiks pie Rīgas pašvaldības par šādu mēģinājumu pārvilināt pedagogus? Nu, šobrīd tieši pie Rīgas pašvaldības ir tās, kuras no Rīgas visvairāk šos pedagogus pārvilina, ja, jo viņas var atļauties, viņas ir bagātāks par Rīgu, ko tur slēpt, viņas var atļauties samaksāt saviem pedagogiem lielāku atalgojumu. Ja. Tā kā tā konkurence par cilvēkiem ir gan asa. Nebeidzama aktualitāte, protams, ielu un tiltu stāvoklis. Jūs arī gana ilgi bijāt atbildīgs tieši par satiksmes infrastruktūru. Kas ir tie Rīgas vājie punkti un kā tad tos var atrisināt? Rīgas vājie punkti ir tilti. Ja, un teikt, galvenokārt tilti, bet, protams, kopumā infrastruktūra ir diezgan, teiksim tā, ļoti daudz gadus, un es šeit runāju pat par vairākiem desmitiem gadu, ieguldīts vairāk, mazāk piedošana nekā tas būtu nepieciešams. Nu, tiltu problēma tiek risināta. Šobrīd tiek četru lielo tiltu, Vanšu, Zemitānu, Vefa un vairāk pārvada šie te rekonstrukcijas projekti tiek izstrādāti, un nu, nākamā gada beigās, aiznākuma gada sākumā varētu sākties Zemitāna tilta un Vanšu tilta šī te rekonstrukcija. Ja. Bet, protams, jāpabeidz apvedceļš Rīgas centra, Austrumu maģistrāli šogad, ja, lai beidzot mēs varētu kravas auto plūsmu novirzīt jums fonā šeit Krasmalē, ja, lai prom no Krasmalas. Ja. Bet arī citi lielie projekti Rīgai būtu jāpadomā, jo nu, Rīga ir ostas pilsēta, ļoti daudz kravas auto plūst uz ostu, un Rīgai nekad nav šis te tīkls, nu, kur varētu šo kravas auto novirzīt, nekad nav bijis. Ja. Šobrīd mēs labo krastu sakārtosim ar Austrumu maģistrāli, bet, piemēram, kreisajā krastā joprojām paliek aktuāla problēma. Noteikti mēs visi redzam, ka gar Nacionālā bibliotēka brauc kravas auto vai caur Imantu Iļģu ciemu uz ostu, ja. Un šeit pagaidām risinājums nav. Tur būtu jābūvē maģistrāli no Babītes pa taisno uz Baldu. Ja, lai varētu apbraukt šos dzīvojamos rajonus, ja, bet tas ir nu, 10 gadu perspektīva. Vai satiksmes departamenta disciplināra lietas dēļ un šī visa stāsta dēļ ir kādi projekti ir apstājušies šobrīd? Nu, tas, kur ir būtisks kavējums, ir šie te vasaras asfalta kārtas remonta darbi. Ja, nu, tur, diemžēl būs daļa jāpārceļ uz nākamo gadu. Nu, ir vairāk vai mazāk tās pozīcijas, kas attiecās uz šiem te projektiem. Radziņu Krasmalu, Brasas tilts, Austrumu maģistrāle, Avotu ielas apkārt. Tie virzās, tur ir viss kārtībā. Nu, Lucavu salā bija plānots ielas izbūve. Nu, diemžēl būvnieks izskatās, ka iet uz bankrotu, ja, un mums nekas cits neatliek kā laust līgumu, meklēt jaunu būvnieku, tas viss prasa laiku un tā. Bet kopumā ir arī lietas, kur darbi ļoti labi virzījušies. Piemēram, mēs esam pieķēršies Rīgas grants ielām, kuras tiek apstrādātas ar tādu nu, vieglu asfaltu vai dubultās virsmas apstrādes saucās. Ja. Šogad 80 ielas jaunas tiks apstrādātas, un šobrīd jau no 200 kilometriem šo grants ielu Rīgas trešā daļa pēc šīs sezonas būs apstrādāta ar šo tā kā mazāk dubļu, mazāk putekļu, ja, un iedzīvotājiem dzīves kvalitāti pacelt. Ko nozīmē tāda projekta pārnešana, piemēram, uz nākamo gadu? Vai tur ir arī līguma saistības skaidrs, ka tur ir, vai tur ir kaut kādas iespējas zaudēt kādus fondu līdzekļus, kas tiek ieguldīti projektā? Nē, šie asfalta sakārtošanas projekti ir tāda nu, rutīnas, kur ir tādi uzturēšanas izdevumi, kur jāsadz no pilsētas budžeta. Tur, teiksim, fondu nauda vairāk tiek piešķirta kādiem attīstībai, teiksim, kādu jaunu pārvadu, ja, kas pavēr jaunas iespējas, ja, teiksim, kaut ko mazāk, teiksim, samazināt izmešus, taisnāk aizbraukt. Ja. Šis ir no budžeta un, nu, būtiski tas neietekmē, ja. Bet skaidrs, ka pa to laiku, pa šo gadu, pa ziemu, noteikti, ka māte daba ar šīm ielām, teiksim, sasalstot, atkūstot, viņas nekļūs labāks. Cik lielu finansējumu Rīgas doma plāno ielu un tiltu remontiem atvēlēt nākamā gada budžetā? Nu, bez šiem visiem lielajiem projektiem, kas virzās, ja, kur es minēju, ir 700 miljonu dažādās stadijās, ja, tādu rutīnas darbu veikšanai, tādiem ikdienas remonta darbiem, nu, mēs esam aprēķinājuši, ka būtu apmēram 45 miljoni gadā būtu tā robeža,
kad mēs noķertu, kad sabrukšana notiktu lēnāk nekā atjaunošana. Un, nu, mans mērķis ir nākam vasaru, nākam sezonu mēģināt šo robežu sasniegt pirmo reizi. Ja. Man liekas, Rīgā nekad nav šī robeža noķerta, kad atjaunošana notiktu ātrāk kā sabrukšana. Ja. Bet svarīgi būtu noturēt šo te robežu, nu, faktiski entos gadus uz priekšu. Ja. Tikai tad, protams, ka vienā gadā Rīgas 1000 km asfaltēto ielu savest kārtībā nevar. Ja. To var izdarīt, nezinu, 5, 7, 10 gados, ja. Bet tas ir tad soli pa solim katru gadu 45 miljoni jāiegulda. Vēl viens vēstījums, ko iespējams daudzi jau saklausīja. Jūs esat teicis, ka nākamgad uz daļu vasaras 11. Novembra krastmalu varētu atdot kājām gājējiem un kafejnīcām. Cik tālu šis ierosinājums ir izsvērts vai tur jau ir vērtēts par sastrēgumu palielināšanos potenciāli? Jā, tātad iemesls, kāpēc mēs vispār varam par kaut ko tādu runāt, ir tas, ka šogad ir plānots pabeigt Austrumu maģistrāli, kas nozīmē, ka krastmalu varēs apbraukt caur Slāvu apli pa Piedrujas ielu gar Dominu, tur, kur tiek būvēta šobrīd pārvada, un uz līdz ostai. Ja. Tā kā, nu, tas paver iespēju šo satiksmi novirzīt arī pa citurien, ja. Ne tikai kravas, bet arī vieglo. Un tā doma ir tāda, nu, manuprāt, tomēr tā ir pilsētas pati, es teiktu, pati labākā, skaistākā vieta, un ir grēks, ka šobrīd tā ir šosē. Ja. Un tā doma ir tāda, ka mēs uz diviem mēnešiem vasarā, kad tas traucētu vismazāk kustību, nu, vienkārši saglabājot, varbūt, kustību pa vienu joslu katrā virzienā tuvāk, teiksim, Vecrīgai un atstājot kaut kādu teritoriju dažādām aktivitātēm vai vasaras kafejnīca vai kādi sporta, volejbola laukumi, dažādas citas aktivitātes. Tas kā pilota projekts, esam izmēģināt? Nu, es teiktu kā pilota projekts, bet tomēr ir tendence, ka mums vajadzētu virzīties uz to, kad kadreiz kadreiz Krasmalam vispār tiktu atdot cilvēkiem. Ja, par to jau ir runāts daudz, ir bijuši pat aplēsis, ka varētu taisīt tuneli pazemē zem Krasmalas, ja, bet nu, tas izmaksātu ļoti daudz un noteikti šobrīd pilsētē ir akūtāks vajadzības, kur ieguldīt šo naudu. Vēl sap jaunās koalīcijas prioritātiem vēlēto politisko amatpersonu algu iesaldēšanu. Kad par to lems? Par to lems, tā ka būs budžets ja, nākamā gada, un tas process sāksies kaut kad novembra beigas decembris, ja, tā kā uz to laiku. Vēl viens priekšlikums, es saprotu, ka tas jau ir apstiprināts, ka turpmāk, lai ierosinātu publisko apspriešanu galvaspilsētā, būs jāsavāc 20 tūkstoši parakstu. Dažādi aktīvisti norāda, ka šāds slieksnis ir faktiski neizpildāms. Kāpēc tā ir un vai sanāk tā, ka tiešām pirms tam šo iniciatīvu bija pārāk daudz un tas parakstu slieksnis par zemu. Jā, nu, tas, kas šeit uzreiz jāpasaka, kolektīvais iesniegums, kas ir 2000 paraksti, tas nekur nav pazudis, tas saglabājās un noteikti, ka to cilvēki gan izmantoja, gan izmantos kā galveno instrumentu, ja, jo faktiski to pašu mērķi var panākt arī ar to kolektīvo iesniegumu. Ja, jo sabiedriskā apspriešana ir tāds nu, nedaudz cita veida vai citiem mērķiem domāts risinājums. Nu, 20 tūkstoši bija izstrādātajā projektā, kur tā loģika bija, ka ja referendumiem šis slieksnis ir 10%, kas būtu 40 tūkstoši Rīgas gadījumā, nu, tad paņemt pusi no tā 20 tūkstoši. Bet skaidrs, ka mums šis nolikums bija jāpieņem, jo nolikums nodrošina vispār Rīgas domas iekšējo darbu tai skaitā, un mums nebija laika diskusijām, bet mēs esam apsolījuši Rīgas nevalstiskām organizācijām, ka mēs šo te jautājumu liekam, mums ir tāda memoranda padome, ja, kur nevalstiskās organizācijas piedalās. Mēs šo jautājumu izdiskutēsim un noteikti šo slieksni samazināsim. Ja. Cik lielā mērā par to tad runāsim, jo droši vien, ka tur būtu jābūt arī kaut kādai, nu, nezinu, vairākām pakāpēm, jo ir jautājumi, ja, kur noteikti lokālā, kas attiecās uz vienu apkājumu, ja, kur varbūt vajadzētu mazāku slieksni, ir visas pilsētas līmeņa jautājumi, kur noteikti būtu jābūt lielākam slieksnim. Daudz un dažādi temati izrunāti, kā Rīga sagaidīs Latvijas basketbolistus. Pie brīvības pieminekļa, ja, tā kā visi ir aicināti, būs arī kādi muzikāli pārsteigumi. Ja.
Brīvdienu, diemžēl, nevaram no Rīgas domas solīt, ja tur pie Jēkabīles kolēģiem, bet noteikti visi aicināti uz esplanādu skatīties spēles, gan Latvijas izlases, gan arī fināls, kur Latvija, diemžēl, nespēlēs, bet jebkurā gadījumā… Fināls par piekto vietu ar Lietuvu. Jā, tas varbūt… Gana labs iemesls. Tāds Baltijas derbijs vai tāds principiāli spēle noteikti skatāmies. Turam īkšķis un paldies par sarunu. Paldies. Vilnis Ķirs, Rīgas domas priekšsēdētājs.